Makšķernieku veikals ne tikai vilina entuziastus, bet pat asu izjūtu cienītājus. Piemēram, ja vēlaties pamēģināt zemledus makšķerēšanu. Skatāmies jau nākamajā sižetā. Lai varētu izmēģināt ziemas makšķerēšanu, pirmām kārtām jāiegādājas makšķere, atkarībā no jūsu vēlmēm, kādu zivi jūs vēlaties noķert. Makšķernieku veikalā atpūta nav vienas visaktuālākās preces. Vienu dienu pērk vairāk makšķerēšanai, citu dienu vairāk sportam. Veikalā atpūta ir ļoti liels un daudzveidīgs un daudz nozaru preču klāsts. Makšķerēšanai viennozīmīgi piedāvāts vislielākais preču klāsts, jo veikalā cenšas klausīties, ko vēlas pircējs un ielikt pārdošanā tādas preces, kuras tiešām ir pieprasītas. Veikals Atpūta ir vienīgais Jūrmalā, kur ir tik daudzveidīgs sortiments gan makšķerēšanai, gan cita veida atpūtai dabā. Bet otrs faktors ir pieņemamas cenas. Mums te ir tādi klienti, kuri mums, man liekas, paši mūs māca, jo viņiem, teiksim, kā makšķerniekiem, medniekiem, man liekas, viņi mūs vairāk samācīs. Viņi paši visu zina. Tur viņiem, man liekas, padomi nav vajadzīgi. Mums tad gandrīz vai katru klientu, tu kā savu draugu zini, tu pazīsti viņu. Un vēl salīdzinot ar Rimī Maksimām, mums ir bišķiņ savādāks tas preču klāsts. Mums ir gan tas, gan tas, gan tas. Citreiz pat salīdzinu, teiksim, tā kā kādā lauku bodītē, ka mums ir it kā viss, nu, protams, izņemot pārtikas produktus. Veikalā ir pieejamas arī ragaviņas, slidas, hokeja nūjas, slēpes, ziemas jeb termo apģērbi makšķerniekiem, ziemas makšķerēšanas piederumi un citas lietas, kas noderēs gan vasarā, gan ziemā.